Jā, esam visi klāt. Jāpaņem, jāielai siltais ūdens spaiņos. Nu, nav ledus augsts, bet nav arī baigi karstais. Jādara atkal mīļākais darbiņš, jānopļauj zāle zem ābeles, lai tur var uzbūvēt telti. Tagad šeit ir nopļauts. Tagad es domāju aizvest uz kompostu šito maišu. Pēc tam uztaisīt to taciņu līdz tiem kokmetāriem un kompostam. Es tagad to varu izdarīt, bet bez savācēja. Vai es to varu atnest teltie vai? Izkāp ārā, lai zāli var iecelt. Es atradīju, ja es dabūšu tulpu. Šeit? Tad mēs kaut kā viņu te iecentrēs, jā, vai tā, jā, ļoti labs variants. Nu jā, un pēc var tas krēsli. Viņa būs taisna arī vēl labi. Man liekas, ka te tāds labi. Jā. Šajā kaudzē slēpjās materiāli no vecā šķūņa. Tur ir spāris, tā kā viņas saglabāja, un ir doma tieši no viņām būvēt tās šūpoles. Jā, un tā kā pēc brīža notrimmerēšu tās visas nātras un vilkšu ārā, skatīšos, kāds tas cēlais materiāls tur ir saglabājies. Kas tas ir? Kas tas ir? Mamu, kas tev tas ir? Čau, sen neredzēt. Te pa celdam strādā, nu? Sākšu atkrāmēt to kaudzīti. Iepriekš bija diezgan optimistisks, bet tagad tas, ko es no malas redzu, nu baigi daudz sološais tas materiāls tur neizskatās. Jā, aiziet pēc mērlentas. Man šķiet meitnē vajag nedaudz jautrību. Es pievienošu 50 metrīgo šļūteni un uzlikšu kaut kādu laistītāju, varbūt, lai viņus paskraida. Varbūt būs jautri. Baigi forši. Jā, nu var rekur jau ūdens laistāt. Tagad saurpšu pirmos urbumus, nu vismaz mēģināšu tiem šūpoļu burtiem augšējās malas. Mēģināšu ielikt vītņstieni, savilkt, skatīšos, kā tad iznāks tie tīri augstuma izmēri.
diez vai es šo varēšu atskrūvēt. Cerības var teikt nekādas. Laikam jāņem fleksis. Tā ir ļoti liela. Jā, diezgan. Tas bija viegli. Liela. Diemžēl tas pats vecais caurums man nederēs. Tas nekas. Jāsaka godīgi, neesmu baigais šādu urbīšu fans. Bet ja viņš darīs savu lietu, varbūt man viņš iemēksies. Man tā būs jādara. Tas ir šūpols? Mēģināšu sataisīt šūpols, jā. Es zinu, šitie divi būs stāvini, un tad braukšā būs vēl. Jā. Un tad ir vēl viens šitāds. Divi tādi burtiņi pārlikti. Un tad vēl apakš arī būs. Vienalga, es varu vienalga par sevi. Nē, nu, Jā, bet kur būs tik daudz? Varam pabīdīt uz ēnu. Nu, kur būs tik daudz ko? Diemžēl es drusciņu noslinkoju un nenofilmēju, kā es aizveļu šūpoļu sānus uz šūpoļu būvniecības vietu. Fiksi saskrūvēju plus mīnus to konstrukciju, bet tā kā Elzai ir dzimšanas diena, mums ir jāizbrauc līdz pilsētai. Tev jānosek. Paldies, Noriņ. Reku tas vainīgais. Žagaru lasītājs.
ļoti labi. Viss. No, Jančuk malc. Te taču bija pareizi, vai ne? Šēti. Visam šēti. Čes 8. Ejiet! Vai, man tikai šitik tie mazie īsie palika. Labi, no tā es nozāģēšu. Labi. Vajag smagais, jā? Varbūt vajag pastiprināt ar kaut kādu drāti. Cik skaisti. Mēs to viņu varam pielikt pie sienas, ja gribās. Skaistums, Jēzus Marija. Pareizi, ja stābeliņi. Jā. Jē, cik smuki. Šim jubilāram. Nu, es fleksēšu, tu jās griezīšu. Ko Ramanija kodās māt? Nu, varbūt viņai pieskārās tavi mati. Ne? Tā, nu šitie divi visdrīzāk izlīdīs cauri. Tā. Kāda bija tur tā doma dziļā? Šo ieskrūvē te. Un šito līdz galam pie koka. To izbāž cauri. Uzliek paplāksni. Uzgriezni. Voļā. Pārāk īsts, laikam, esmu. Neesmu pārāk īsts. Es tev varu pateikt vienu noslēpumu. Es to augšu šodien negriezīšu nost. Jā? Viņam varēs tāpat čūpot. Es domāju, ka vajadzētu varēt. Nu, izmēģināsim. Izmēģināt. Tu gribi būt izmēģinājumi trusītis, tev nav bail? Nav bail. Ne? Tagad ausis ciet. Šitā. Jā. Šitās ir ļoti labi. Un pamēģini otrs arī. Jūs šeit var skatīties arī dažas. Un tagad Nora var aiziet arī tās iemēģināt. Jā. Es skatos. Varbūt mājās. Tevi varbūt mājās, kā es saistību. Supervarone. Ies mājās. Tuvu spēku izsīkumiem izdomāju mazo grila unboxingu uztaisīt. Jā. Kaut kā tā. Lai būtu maziņš vakar ugunskuriņš, negribas lielo kurināt, tāpēc, ka tur ir rītvakaram sagatavots, teiksim tā. Jā, no rīt. Jā. Kas rīt? Jā?
Nu jā, līgo vakar ugunskurs tur būs. Jāņa ugunskurs. Līgu. Tu taisam vaļā. Taisam. Pagaidi. Taisam. Pagaidi, es atplēsīšu viņu vienkārši fiziski. Ai. Jā. Nē, nu normāls. Kas? Nu, pagaidi. 1, 2, 3 un grils samontēts. Ieliks dažus žagarus. Iemetīs dažus pagalītes. Un iekurs. Viņa nevar būt tik precīza. Man ir statistika par pēdējiem 12. Jaunums. Uzceļam. Teltim uzceļam. Šūpoles. Jā, zinu. Jāņem strādāt labāk nevajadzētu. Bet es varu. Iesēšu drusciņu zālīti tajā nolīdzinātajā vienā daļā. Un pēc tam aplēstīšu. Nu, diez vai būs super līdzeni un vienmērīgi tas zālais iesējies, bet pēc laika jau tāpat ieaugs. Un tagad atvilkšu šļūteni un bišķi palaistīšu. Degu nepacietībā atpakot šo te pārksaidu trimeri. Paskatīsimies, kas tur iekšā, kā viņš izstās un kā viņš darbojas. Teleskopisks rokturs vai izbītams, kā viņš skaitās. Nu labi. Kāds distances ierobežotājs. Īļāk tas ir rokturs ar rezerves smoli. Labi. Kam tas ir vajadzīgs? Pienācis laiks laikam izmēģināt.
Ar to mazo parksaidu var mazas platībiņas pļaut, kaut kādas maliņas, kaut kur gar dobīti, kaut kādu gar ēkas pamatiem. Tā nav slikti. Viegls, vienkārši. Šodien pārbaudījām, ka akā ūdens var beigties. Nu, ne pilnībā, bet kritiski zems līmenis palika. Jā, vienmēr bija līdzies, ka, lai iesētā zālīte sāktu dīgt, vajag būt mitrumam, ūdenim, lietum, nezinu. Un tāpēc es domāju, ka vajag visu to laukumu nolaistīt. Un tā, principā, pusdienu tur sūknis uz pilnu klapi. Pumpēja un smidzināja. Vienā brīdī tātad caurules galā esošais pretvārsts sasniedza kritisko līmeni un vairs nespēja caur viņu neko iesūkt. Nekaj. Čili taka aste. Ti gale taka sliekaj aste. Kāpēc viņi tik rāni? Viņai bail. Vakardien tā centāmies laistīt to jauno iesēto zāli. Iztērējām visu to akas ūdeni. Un šodien smuki līst. Miljonus sīkdarbiņu izdarīt, jābrauc mājās, vai ne? Jā. Un tā kā šajās brīvdienās bija diezgan daudz visādu darbu, visu nopļaut neizdevās. Ir palikuši nelieli džungļi šur tur. Šur tur tikai ar trimeri nopļāvu, nevis ar pļaujmašīnu. Bet nākamreiz tādi gan burtiski pieķeršos visam, kas nav nopļauts un kas bija nopļaušu vēl īsāku, lai ir smukāk. Un varbūt vajag to verandu nojaukt, uzbūvēt jaunu, bišķiņu smukāku, bišķiņu lielāku.